Kuldīgas mākslas nama telpas šoreiz nodotas mazo tirgotāju rīcībā. Te norisinājās lielā svētku labdarības andela, to organizēja Kuldīgas kristīgās sākuma skolas universitāte bērniem, vecāki un skolotāji. Šī ir jau otrā labdarības andela, kas tiek rīkota. Pirmajā tika ziedotas gan lietotas, gan mazlietotas lietas, kas cilvēkiem vairs nebija nepieciešamas, bet šoreiz andela veltīta dāvanām. Te lielu ieguldījumu norisē devuši arī bērnu vecāki. Ikdienā laba skola bez vecākiem nav iedomājama. Laba skola ir tad, ja vecāki ir skolā un tas darbs ir kopīgs. Un mums tas darbs ir kopīgs, gan bērndārcā, gan skolā ikdienā. Un tieši šīs labdarības andeles bija vairāk vecāku iniciatīva, bet arī mums skolā iekšēji ir skolas komandai, kur ir tikai pedagogi, ir ļoti daudz pasākumu, kur mēs piedalāmies komanda vien un tāpat dalāmies ar to, ko mēs esam saņēmuši labas lietas, gan mācību ziņā, gan dāvanu ziņā. Šī andela, tāpat kā pati skola, pirms 3 gadiem bija vecāku iniciatīva. Tā kā mēs arī turpinām darboties tā, kad mēs šīs lietas nenodalām skolas pedagogi un vecāki. Mēs visi esam komanda. Bērni, kādi ir pievilcīgi patibē? Smaidīgi, jā, viesmīlīgi. Šajā labdarības andelē galvenie pārdevēji bija bērni, jo pārdodamās lietas radītas Ziemassvētku gaidīšanas laikā, un pats galvenais, kā saka paši bērni, tās radītas kopā ar vecākiem. Tas lietu padara vērtīgāku un rada prieku ne tikai sev, bet arī citiem. Es pat esam taisījusi gan sveces, gan grāmadzīmes, un jā, man patīk tirgot, man patīk iekasēt arī naudu, tāpēc, ka mums skoliņai vajag, tur, piemēram, jā, un plauktiem man tām tepiķiem. Man gribētu saremontēt koridoru, tāpēc, ka tur gribētu ielikt kaut ko citu. Tad man vēl gribētu paplašināt bērnu laukumu. Es esmu uztaisījusi tādas maziņas kartiņas, kuras ar Ziemassvētkiem nopirkt. Uzdāvināt kādam cilvēkam. Nu, galvenais simbols ir Ziemassvētku vecītis. Un vēl ir Ziemassvētku vilcieniņš. Jo vilcieniņš aizved dāvanas, un cilvēcis ar saviem briežiem lido noliek dāvanas pie mājas. Es tirgojas tās baskas vecas un sklandu raušas. Tāpēc, ka man patīk pārdot lietas, un kad citi cilvēki aiziet mājās, viņi ir priecīgi par tām lietām. Tāpēc, ka viņiem arī tās lietas varbūt noder, un viņi sapēd, vai viņi ir pēduši, vai viņi ir vienkārši priecīgi. Gan vecāki, gan skolotāji atzina, ka šāda tirgošanās iespēja bērnam jau mazam māca par uzņēmēju darbības pamatprincipiem. Tāpēc dienas noslēgumā mazajiem censoņiem tika pasniegta tirgošanās certifikāts. Labdarības andelē darbojās arī eņģeļu pasts, kur katrs dalībnieks varēja uzrakstīt svētku apsveikumu un nosūtīt to kādam vientuļam cilvēkam un iepriecināt viņu svētkos.